Re, viss ēters ir te! Līdz ar trīs Rīgas domnieku izstāšanos no konservatīvajiem izjukusi partijas frakcija Rīgas domē. Partiju pamatušie deputāti sola turpināt atbalstīt domas koalīciju un drīzumā varētu dibināt savu biedrību. Konservatīvie, kas iepriekšējās saimas vēlēšanās parlamentā neiekļuva, saka, tas ir partijas restarts. Par to Madara Līcīte. Rīgas domē sākot darbu konservatīvajiem bija 4 mandāti, bet līdz ar Lindes Ozoles, Jāņu Ozola un Dāvju Stalta izstāšanos no partijas frakcija izjukusi. Ozola, kur arī Rīgas vicemēra, amatu saglabās un atbalstīs koalīciju. Mums atšķīrās nākotnes redzējums un par to, kā mums būtu jāstrādā kā politiskai organizācijai un daļai arī kā Rīgas domas frakcijai. Mēs redzējām, ka mums nebija citas iespējas, kā īstenot tos pašu uzstādītos politiskos mērķus, kā arī vēlētāju uzticēto mandātu. Partijas priekšsēdētājs Gatis Eglītis uzsver, ka partijā šobrīd notiekot, kā saka paši konservatīvie, restarts un trīs partijas biedru aiziešana sakrītot ar partijas stratēģiju. Konservatīvajiem ar domniekiem nav sakrituši viedokļi par darāmajiem darbiem. Jau ilgāku laiku, kā konservatīvā partija, neredzējām Rīgas domes darba atspoguļojumā tos mūsu vērtību jautājumus, un tie ir trīs. Viens, lai ģimenes ar bērniem labi justos Rīgā, otrs par latviešu valodas stiprināšanu Rīgā, un trešais ir par to, lai daudz straujāk tiek sakārtota pilsētvide. Rīgas domnieks Valters Bergs, kurš jau pirms laika pameta konservatīvo frakciju, bet ir partijas biedrs, uzsver, ka trīsiņa bijušajiem partijas biedriem vajadzētu pārskatīt atrašanos galvas pilsētas domē. Manuprāt, būtu arī viņiem tad jāizvērtē vai arī nebūtu jānoliek tomēr šis mandāts, jo tomēr šos amatus viņi ieņem tieši pateicoties startējot no konservatīvās partijas un tad kādu tad tālāk viņi šo vēstījumu dos sabiedrībai. Konservatīvos pametušie deputāti nākotnes nodomus sīkāk neatklāja. Latvijas televīzijai zināms, ka viņi drīzumā plāno dibināt biedrību, un to netieši apstiprina arī Ozola. Mēs no savas puses nāksim ar šādu piedāvājumu īstenot mūsdienīgu konservatīvu ideju attīstību Latvijas politikā, kuram mēs redzam lielu potenciālu un cerams, ka atsauksies arī citi jauni līderi. Trīs deputāti turpmāk veidos jaunu frakciju ar citu nosaukumu. Atgādināsim, ka bezpartijisks ir arī Rīgas mērs Mārtiņš Staķis. Madara Līcīte, Ivars Šepickis, Latvijas televīzija.